Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktā kara Ukrainā ietekme arvien vairāk jūtama Eiropas ekonomikā. Daudzas valstis piedzīvo pēdējās desmitgadēs augstākos inflācijas rādītājus, un valdības steidzami meklē risinājumus, kā mazināt cenu kāpumu izraisīto spiedienu sabiedrībā. Inflācijas līderos Eiropā ir tieši Baltijas valstis. Augsto energoresursu cenu un piegāžu ķēžu traucējumu dēļ patēriņa cenas aizvien pieaug. Un pagaidām nekas neliecina, ka tas varētu apstāties, tā uzskata Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti. Un vairāk stāstīļa Kozins. Strateģiski nozīmīgie griķi arī ir kļuvuši dārgāki. Skatāmies cenu 5,86 par kilogramu. Ja mēs skatītos uz vidējām cenām, tad pagājušajā gadā kilograms griķu maksāja vidēji 2,65 €, taču šogad vidēji 4,11 €. Tas ir gandrīz divreiz vairāk. Runa ir par vidējo cenu salīdzinājumu šā gada un pagājušā gada aprīlī. Patēriņa cenas Latvijā kāp straujāk nekā pārējā eirozonā. Saskaņā ar Eurostat datiem šā gada aprīlī vidējas cenu kāpums eirozonā bija 7,4%, tikmēr Latvijā vairāk nekā 13%. Tas galvenokārt ir skaidrojums ar to, ka Baltijas valstu iedzīvotāju ienākumu līmenis ir salīdzinoši zemāks nekā citās eirozonas valstīs. Mēs vairāk no saviem ienākumiem tērējam pārtikai, siltumam, enerģijai, degvielai. Tad uz pamatvajadzībām, tā ka mēs vairāk tērējam tās preces, kur cenas augstraujāk. Latvijas televīzijas sastaptie rīdznieki cenu izmaiņas izjūt dažādi. Nu, kurš gan nejūt, vai ne, bet, nu, kā uz to paskatās, tam taču ir savs pamatojums. Minimāli diezgan. Tā ir kaut kādas atsevišķas lietas, kam var just krietni, tur degviela un tā tālāk, bet tā kādām sadzīves lietām, man liekas, tā nepārāk. Ikdienas pārtikas produkti, protams, piena produkti, viss ir ļoti dārgi, maizīte ir ļoti dārga, nesalīdzinām, kā bija. Piens maksās ātrāk, tur zem eiro, tāds vispār, krējums pārpa eiro, kefīrs, viss. Tas viss cenas ceļās. Kas rudenī būs? Atbildēt uz šo jautājumu ekspertiem pagaidām ir grūti, taču viņi ir vienasprātes, ka kāpums tik drīz neapstāsies. Aboliņš prognozē pieaugumu pārtikai vēl apmēram 20-25% robežās. Turklāt globālās energoresursu cenas vārstības līdz galam vēl nav atspogļojušās patēriņa cenās Latvijā. Sevišķi to mēs varam labāk novērot ar enerģijas cenām, kā piemēram tagad, kad bija valsts atbalsts enerģijas cenu kāpumam, kurš tā kā inflācijas datos šo kāpumu tā kā mazināja. Bet tagad valsts atbalstam samazinoties, mēs atkal redzēsim inflācijā šo kāpumu. SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuits ir pārliecināts, ka nedrīkst par zemu novērtēt COVID-19 ietekmi. Un visticamāk, ka rudenī varam sagaidīt arī tiksim, tādu jaunu uzliesmojumu. Jautājums gan, cik lielā mērā tas vēl varētu pastiprināt šo sarežģījumu, bet ir skaidrs, ka attiecībā gan uz pārtikas cenām, gan uz enerģijas cenām ir sagaidām diezgan tādi sarežģīti mēneši vēl priekšā. Ja? Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.